Kopš šī vakara es mācīšos iesākt visas mūsu tikšanās reizes ar to, ka atgādināšu, ka šie mūsu meditācijas vakari tiek ierakstīti, un video ieraksts ir pieejams un būs pieejams internetu vietā Toņkalns.eu, kas ir mūsu mediatēka, tā lai jūs visi zinat, esat informēti, ka šie vakari tiek ierakstīti, un turpmāk es to teikšu arī katrā reizē no sākuma. Bet tas, ko es vēlētos šovakar izdarīt, ir apstāties pie tā, kas atkal un atkal mums ir jāatgādina sev, ka kristīgā meditācija ir viena no lūkšanas formām, un tas nozīmē, ka mēs arī šajos vakaros to mēģinam darīt, bet arī pavisam noteikti jūs katrs savā individuālajā ceļā to varat darīt. Ir kaut kādi daži tādi akcenti un paņēmieni, ar ko mēs atgādinam to virzienu, kurā mēs ejam, tad, kad mēs meditējam. Jo atceraties, es esmu par to ar jums runājis, ka meditāciju padara kristīgu, nevis kaut kāda tāda forma, tādā ziņā, ka tagad, nezinu, ar kaut kādiem ārējiem paņēmieniem es panāktu, ka viņi ir kristīgi. Bet meditācija padara kristīgu cilvēks, kas viņu praktizē. Tas ir tāpat kā daudz citas lietas. Piemēram, ja mēs pazīstam tādu vārdu savienojumu kā kristīgais rādio, tad varētu jautāt, kā viens rādio var būt kristīgs, vai ne? Rādio ir vienkārši, es nezinu, tehnoloģija iekārta, vai ne? Tad mēs saprotam, ka ne jau tajā iekārtā vai tajos rādio viļņos tur ir kaut kas tāds īpaši garīgs, bet acīm redzot, tā vismaz vajadzētu tam būt tajā saturā. Un līdzīgi tas ir šeit. Tas jautājums ir par to, ka mūsu priekšā ir viena noteikta lūkšanas forma, un tieši tāpat kā citās, nezinu, garīgās tradīcijās vai reliģijās, cilvēki lūdz Dievu, kā viņi to saprot, ar vārdiem, un tāpēc tas nenozīmē, ka mēs kā kristieši nedrīkstētu lietot vārdus, lai vērstos pie Dieva, ka tieši tāpat arī visās tradīcijās ir bijis pazīstams šis paņēmiens vai šis akcents uz to, ka mēs vēlamies nevis runāt, nevis caur šiem vārdiem darīt aktīvu mūsu apzināto racionālo daļu Dievu priekšā, kas brīžiem aizstājās visam priekšā, un tad mums liekas, ka lūkšana tas nozīmē patiesībā koncentrēties uz savām vēlmēm un izpaust to, kas mūsu prātā stāv. Bet, ka ir zinām paņēmieni, kā saprast, ka pēdējā konsekvencē mēs vēlamies piedzīvot šo dziedinošo laiku klusumā, mierā, kur mēs netik daudz tā no sevis to aktivitāti paužam, kā mēs drīzāk gribam atvērties kādai realitātei, kura tepat vien ir, bet kuru mēs palaižam garām savā ikdienas skrējumā. Un tas, ko mēs daram meditācijas vakaru kontekstā, ir tātad tas, ka, kā jūs esat ievērojuši, mēs parasti iesākam ar īsu lūkšanu. Tur ir kāds ievads, kurā es mēģinu tā kā pāriet no tomēr vairāk vai mazāk racionālas lekcijas uz to, ka mēs varam norimt un pieslēgties meditācijas procesam. Bet tad mēs iesākam ar kādu lūkšanu, tad ir pats meditācijas posms, un pēc tam mēs noslēdzam ar tēvreizi un svētības vārdiem, kas tātad atkal ļauj mums atgriezties atpakaļ pie tā, ka mēs esam savā normālajā ikdienišķajā uztveres veidā. Un jūs zināt, ka šajos vakaros mēs tradicionāli izmantojam Niklausa no Flū vai brāļa Klausa lūkšanu, kā mēs viņu saucam, un tā nāk no Šveices garīgās tradīcijas, un pavisam, bet salīdzinoši nesen, vienā no vakariem mēs runājām par šo interesanto trīsdaļīgo lūkšanu, kura tātad akcentē to, ka mēs lūdzam Dievam paņemt prom to, kas mums traucē viņu sastapt, un nedomājiet šeit uzreiz, ka tas ir stāsts par kaut kādām morālas lietām vien, bet stāsts ir tieši par visiem mūsu priekšstatiem, konceptiem un idejām, kā tam visam jānotiek. Tad mēs sakam, Dievs ļauj man saņemt vai dod man visu to, kas man ir vajadzīgs, lai es tev tuvotos. Un te tas lielais pārsteigums ir, ka vajadzīgas ir nevis kaut kādas ekstremālas lietas, bet kā reiz šīs sirds atvērtība un gatavība atzīt Dieva klātbūtni, kas ir visur esoša. Un tad pēdējais lūgums bija atceraties un ir tas, ka mēs lūdzam Dievam, lai viņš atņem mūs
sev, tātad respektīvi no mums pašiem, viņš mūs atņem un atdod savai klātbūtnei, atdod sev. Un ar to brālis Klauss tātad mēģina akcentēt, ka lūkšanas mērķis ir, ka mana patiesā būtība tiek izglābta. Nu, tagad es ļoti moderni pateikšu. Mana patiesā būtība tiek izglābta no mana ego gūsta. Proti, ka es iedomājos, ka viss, kas es esmu, ir lūk šī mana egoistiskā domāšana par lietām. Es jau zinu, kas tas induls ir un ko viņš domā un ko viņš drīkst gribēt vai nedrīkst gribēt. Bet izrādās, ka mana realitāte ir plašāka. Un lūkšanas laikā es lūdzu Dievam, lai tātad es nepalieku savās rokās, kur līdz ar to es pats sevi mocu un pats sevi dzenu nepareizā virzienā, bet es vēlos būt Dieva rokās, kas man ir radījis, un līdz ar to tas dod man brīvību, tas dod man elpu, tas dod man iespēju dzīvot. Bet šai vakarā es gribu atgriezties pie vienas citas lūkšanas, kuru pirms daudziem gadiem es vienā vakarā jau komentēju, bet es pieņemu, ka daudziem tas ir jau piemirsies. Un proti, jūsu priekšā lieliem burtiem ir uzdrukāta Johna Maina savulaik sacerētā ievadu lūkšana. Un mēs šajā vakarā arī mēģināsim iesākt šo meditāciju ar šo lūkšanu. Mazliet atgādinājums, ja nu kāds varbūt to nav vēl zinājis vai nezin. Johns Maines tātad ir cilvēks, pateicoties kuram vispār kristīgās meditācijas jēdziens no jauna atzima un iegājās mūsu kristīgajā tradīcijā šeit Eiropā. Cilvēks, kuram tādā ziņā ir lieli nopelni. Viņš bija pats katoļu mūks un sākumā strādādams tādā, nu kā lai to nosauc, diplomātisko sakaru nozarē bija nokļuvis Indijā. Tur viņš vēl pirms visām savām tādām, nu, garīgām lielām pieredzēm bija, protams, iepazinies ar Indijas kaut kādu garīgumu formām, un cits starpā tur viņam kāds bija iemācījis arī šo te lūkšanas veidu vai, nu kā lai pasaka, garīgumu kopšanas veidu, kur cilvēks atkārto kaut kādu frāzi, un tad viņš kļūst par katoļu tātad mūku, kā jau teicu, un tad viņa ordeņa vadība sākumā viņam kategoriski aizliedz ar šādu praksi nodarboties, jo tā lūk nav kristīga. Un viņš arī paklausīgi to dara, bet nu kaut kā viņš iekšēji bija jutis, ka tas viņam bija palīdzējis toreiz, nu bet viņš to noliek malā. Un interesanti, ka pēc kāda laika, lasot tūkstneša tēvu dzīves aprakstus, ko mums ir atstājis Jānis Kasjāns, viņš vienā no šīm sadaļām tātad atrod, vienā šai darba sadaļā, 9. Konferencē, viņš atrod norādi, ka Kasjāns satieks ar vienu no šiem tūkstneša tēviem, kurš viņam saka tā, ka, nu, protams, ir ļoti labi, ja tu vari piederēt baznīcai un ja tu vari nākt uz dievkalpojumiem un klausīties lasījumus un vispār kopt savu garīgo dzīvi ļoti pilnvērtīgi. Ļoti labi ir, ja tev ir kāds garīgais tēvs vai līdzgaitnieks, ar ko tu vari pārunāt savus garīgos jautājumus regulāri, kurš var ieskatīties tajā, kas tev ir vajadzīgs un var palīdzēt tev. Bet, nu, ja tā tev nav, nu, ja gadījumā tev ir kaut kāda tāda situācija, ka tu tur netiec vai nevari tajos dievkalpojumos būt un arī tev tā garīgā tēva tā īsti nav un tu nezini, ko tagad darīt, tad viņš saka, es tev ieteikšu vien ļoti drošu, vienkāršu veidu. Proti, tātad tu apsēdies mierīgi kādā klusā vietā, pievērs savu uzmanību savai sirdī un vienkārši atkārto vienu īsu lūkšanas frāzi vai vārdu. Un šī lūkšana tev visu iemācīs. Tu vienkārši dari to. Tas, viņš teica, ir pats drošākais veids, kā tu vari mācīties savu garīgumu kopt un veidot. Nu, ļoti interesanti, vai ne? Salīdzinājumā ar to, ko mūsdienu kristieši pat arī tādi, kuri pretendē uz to, ka viņi ir garīgi un saprot kaut ko no garīguma, viņi, protams, to interpretē pilnīgi savādāk, ka vācakot nav nekā bīstamāk par šādu apsēšanos klusumā un vienu vārdu atkārtošanu, kas ir pilnīgā pretrunā šai tradīcijai. Bet Johns Maines tātad izlasa šo frāzi, viņš saprot, tas ir tas. Protams, mazliet citiem vārdiem pateikts, bet tas ir tieši tas. Un tad viņš dodās pie saviem vadītājiem, garīgajiem, un viņš saka, nu, labi, es nedrīkstu tur, teiksim, to austrumu tradīciju kopt, bet vai es drīkstu darīt šo?
Un sākumā tur viņi tur tā, nu kā lai pasaka, zin kā, nu, bet nu teksts ir teksts un ļoti autoritatīvs teksts, viņi teikuši, nu labi. Lūkšanu skaitīt vienu to pašu to vari. Un tad viņš sāk to darīt. Viņš sāk to darīt un sākumā viņam bija sajūta, ka tā būs tāda atjaunotnes kustība pašā šajā mūku ordenī. Viņš bija benediktīnēts, ja nemaldos. Ka tā būs tāda, nu, garīgo vai garīgumam veltīto cilvēku tāda atjaunotne, bet vēlāk viņš atklāja, ka arī citiem cilvēkiem par to ir liela interese. Un 70. Gados viņš tātad sāk lasīt pirmās lekcijas, publiskas lekcijas par to, ka lūk arī kristīgajā tradīcijā ir pazīstama šāda lūkšanas forma, kura ir ļoti vienkārša, bet kura vienlaikus mūs atbrīvo no divām ļoti traucējošām lietām. Vēlreiz, tā pirmā lieta ir, ka mēs iedomājamies, ka pareiza lūkšana ir tikai no malas nākusi lūkšana. Nu, apmēram tā, ka man priekšā ir vienkārši lūkšana grāmata un es viņu vienkārši mehāniski lasu. Jo es jau nevaru neko no sevis pateikt, tur visi ir uzrakstījuši priekšā daudz labāk, un es vienkārši viņu, teiksim, lasu. Un no tā šī mehāniskā virziena kristietība ir arī ļoti cietusi. No tā vēl latviešu valodā ir, piemēram, iegājies vārds skaitīt lūkšanu vai skaitīt pāterus, kā vēl kādreiz to saka no paternoster vai ne, no mūsu tēvas lūkšanas. Pātari, tā tad, nu, ir kaut kādi nesaprotami teksti, kurus mēs vienkārši lasam, un mēs domājam, ka tas kaut kādā veidā darbojas. Un otrs veids, kā mēs varam savu lūkšanu diezgan tomēr arī notraumēt mēina izpratnē, ir, ka lūk, mēs atkal no otras puses iedomājamies, ka tas ir tāds sava veida, nu, ļoti tāds, nu, kaut kāds tāds intensīvs darbs. Ar savu dvēseli, kur tagad, nu, es radu šos vārdus un mēģinu, nu, kaut kā to Dievu, es atvainojos, varbūt pārliecināt ar saviem vārdiem, kurus es radu zīs šajā mirklī, lai, nu, viņš mani dzirdētu. Bet, ka lūkšana tā tad varbūt kaut kas ļoti vienkārši, un lūkšanas centrā ir mācīšanās, pievērsties vai atvērties tai realitātei un klātbūtnei, kura, kā mēs arī pagājušajā runājam, ir vienmēr šeit un vienmēr mums pieejama, bet lūk, kurai mēs pamanāmies paskriet garām. Tad lūk, šajās 76. Gadā vienā no šīm savām lekcijām viņš tātad nāk klajā ar ierosinājumu, kā varētu meditācijas brīdi iesākt. Un šeit ir šis teksts, kurš, manuprāt, ir interesants tāpēc, lai atkal jūs redzētu, kā šis cilvēks, kurš ieviesa vai no jauna atsvaidzināja šo jēdzienu kristīgā meditāciju, nu, manuprāt, šī lūkšana parāda ļoti skaidri vienu cilvēku, vienu teologu, kurš ir, kā mēs smalki varētu sacīt, kristocentrisks, tātad, kuram Kristus ir centrā, un vienlaikus, kurš ir arī visnotaļ eksplicīti, izteikti, kristīgs ar to, kā skatās uz Dievu trīsvienīgā veidā. Un, ja jūs šo lūkšanu rūpīgi izlasīsiet, un mēs tūlīt to darīsim, jūs redzēsiet, ka tajā ir daudz interesanti akcenti. Un es vienkārši atkal gribu jums tos atgādināt, jo tā meina ideja bija tāda, ka uz vienas lapas pusītes, mēs varam uzrakstīt šo praksi. Tas ir kaut kas absolūti, absolūti vienkāršs un elementārs. Un tajā pašā laikā ļoti iedarbīgs līdzeklis. Un šis nelielais teksts, šīs pāris rindiņas, ko mēs sakam pirms meditācijas brīža, iedod šo virzienu, kā es teicu. Kas padara to, kas izsaka to, ka mēs šeit praktizējam kā kristieši. Ja? Hinduisti dzied dziesmas, kristieši dzied dziesmas, ne dziesmu dziedāšanā. Ir kristīgums vai hinduiskums. Bet tajā intencē, tajā saturā, tas ir tā kā, nu, ja es konstatētu, ka, piemēram, ateisti lieto dakšiņas, tad es varētu iedomāties, ka es kā kristietis varētu nelietot dakšiņas. Jo dakšiņas sāk lietot, es nezinu, kad un
tad es varētu tur izvērst kaut kādu teoloģiju, ka nedrīkst dakšiņas lietot. Nu, es tagad mazliet ironizēju, bet tā doma, jūs saprotat, virziens, persona, kas to dara, kas ir viņas intents, rada to, ka mēs varam sacīt, tas ir kristīgs konteksts. Nu, lūk, un ko tad viņš saka? Debesu tēvs, tas, protams, uzreiz atgādina mums tēvreizes lūkšanu, šo ļoti specifisku kristīgo akcentu, ka mēs Dievu kā kristieši uzrunājam šajā vārdā tēvs. Un Kristus pats un arī jaunās derības teksti šim vārdam tēvs vai aramiskajai izrunai abā, kas ir tētis, nu tāds bērnišķīgā veidā izrunāts vārds tēvs, liek tam ļoti lielu akcentu uz to. Sakot, ka savā ziņā mēs varam visu Kristus vēsti reducēt uz to, ka viņš mūsu priekšstatus par Dievu maina no tā, ka mēs viņu vairāk vai mazāk saprotam kā kungu, respektīvi tā laika pasaulē vergturi, kura kalpi, nu tas latviskais tulkojums tāds maiks grib būt, kura vergi mēs esam. Mēs viņam piedaram, viņš mums saka, kas mums ir jādara, un ja mēs nedaram, tad viņš mūs noper vai kaut kā savādāk soda, lai nu mēs tagad saprastu, ka mēs esam nogrēkojušies. Vai ja mēs kaut ko labi izdaram, nu tad viņš varbūt mums piešķir kaut kādu bonusu. Bet tās attiecības ir verga un vergtura attiecības. Ka tā vietā mēs redzam Dievu kā tēvu. Un tēvs un bērns. Tēvs un dēls vai meita. Un tanī brīdī tā ir milzīga pārmaiņa. Augustīns, lai ja nemaldos, to skaisti bija formulējis. Viņš teica, vergs baidās no tā, ka viņa kungs nāk, ka varētu atnākt un ieraudzīt, ka es te kaut kā neuzvedos. Un savukārt dēls vai meita vai bērns baidās no tā, ka tēvs vai māte varētu kaut kur pazust no viņu skatu punktu, ka viņi varētu pazaudēt viņas klātbūtni. Un ar to, Augustīns teica, mēs kā kristieši atšķiramies savā motivācijā. Nevis mums ir bail no Dieva, un tāpēc mēs mēģinam mīlēt viens otru un mīlēt Dievu. Bet tāpēc, ka mēs saprotam, Dievs ir kaut kas tik labs, ka mēs gribam palikt šajā viņa mīlestībā, šajā viņa klātbūtnē, mēs negribam to pazaudēt, jo mēs saprotam Dievu kā tēvu. Pie tam arī tas maina kaut kādā ziņā mūsu izpratni par Dievu, jo tas vergturis, draugi, nekad nav īsti ieinteresēts, lai viņa vergi kļūst izglītoti, saprātīgi, spējīgi, viņam līdzvērtīgi kaut kādās savās prasmēs un varēšanās un tiesībās. Vergturis vienmēr grib, lai viņa vergi ir paklausīgi, lai viņi ir līdzīgi robotiem, lai viņos var ielikt programmu un lai šī programma strādā. Un slikts ir tas vergs, kuram pasaka, dari tā, bet viņš saka, nē, bet es gribu varbūt pamēģināt savādāk. Ko tu tur gribi pamēģināt? Es tev saku, kas tev ir jādara. Līdz ar to vergturis ir nomācošs. Un atkal padomājiet, ļoti bieži cilvēki izpratnē Dievs ir nomācoša realitāte. Ja mēs lasam, piemēram, tur Bībeles tekstus un baušļus, tad daudziem cilvēkiem tā liekas, ka, nu, mana galvenā problēma ir tā, ka es kaut ko gribu, ka es kaut ko domāju, vai ne. Dievs man ir pateicis likumus, bet es viņus nepildu, un rezultātā, iedomājieties, nu, it kā man ir brīvā izvēle, vai ne, es varu pildīt vai nepildīt, es varu ticēt vai neticēt, bet es jau zinu, ka ja es neticēšu, tad tur jau apakšā jau kurās viss jau. Un tur jau gaida mani jau, vai ne? Un līdz ar to es saprotu, nu, tā ir tāda interesanta izvēle, ka man ir pilnīga brīvība. Bet, nu jā. Un tad es saprotu, ka patiesībā Dievs ir kaut kas, kas grib nomākt manī, jeb kādu individualitāti. Bet tēvs vai māte vai šajā gadījumā vecāki tādā ziņā šajā attiecību modelī ir tie, kas, protams, jā, kamēr bērns ir mazs un nesaprātīgs, viņam pasaka priekšā kaut kādas lietas, bet kuri pēdējā konsekvencē vēlās, lai šis bērns izaug un kļūst patstāvīgs un domāt spējīgs un dzīvo savu normālu dzīvi. Un savā ziņā nav lielāka prieka labam vecākam, kā redzēt, ka kaut kādās jomās viņu bērns ir viņus varbūt pat pārspējis un aizgājis priekšā. Un es labi, okay, es viņam mācīju akal jāsaka, kā turēt dakšiņu un nazīt, bet viņš man var iemācīt, kā lietot jaunākās tehnoloģijas.
Un tas ir tas, kā tas notiek. Un tanī brīdī, draugi, mēs, protams, nevaram runāt, ka mēs tagad Dievu tur pārspējam vai kaut ko tā, bet es gribu, lai jūs jūtat to fundamentālo izjūtas atšķirību. Ka Dievs ir kaut kas, kurš ne tikai mums dod daudz ko, bet kā mēs daudzreiz esam ar jums runājuši, viņš arī spēja pakāpties nost. Līdzīgi kā vecāki, vai ne? Viņi nevis tam 25-gadīgajam bērnam vēl ar vienu turpina teikt, kas viņam ir jādara un ar ko viņam ir jādraudzējās vai nav. Bet vienā brīdī viņi palaiž vaļā. Un jo ātrāk, jo labāk, nu tādas viņai, protams, saprāt robežās. Ļaujot tam cilvēku bērnam arī varbūt pat kļūdīties, jo tas pieder pie tā, ka viņš kļūst par to, kas viņš ir. Un tas ir kā Jēzus redzēja Dievu. Viņš teica, jūs gribat zināt, kā Dievs valda, vai kā izskatās Dieva valstība. Viņš visu laiku stāstīja, Dieva valstība neizskatās tā, ka atnāk viens un nobrēcās un visi stāv taisnās līnijās. Dieva valstība ir līdzīga tam, ka kāds iesēj sēkliņu un viņi izaug un kļūst par koku. Un Dieva valstība ir tā, ka tu iejauc maizē, teiksim, es patīju mīklā raugu un viņu uzrūkst un tur kaut kā veidojās un... Tā ir līdzīgi kā sējaisai sēklu. Tas ir kā Dieva valstība notiek. Dievs valda, ļaujot lietām dabiski augt. Viņš dod pamatu un iespēju un ļauj viņām augt. Un lūk, es gribu tik ilgi pie tā pirmās frāzes stāvu, tāpēc, ka es gribētu, lai jūs uzreiz sajūtat, ka šī meditācija nav iespējama pareiza, ja mēs nākam ar to sajūtu, ka mēs esam vienas apdraudošas, nomācošas, vardarbīgas realitātes priekšā, kuras mērķis ir izskaust mūsos cilvēcību un pie tās pieder arī viss, kas saistās ar mūsu individualitāti, ar mūsu neatkārtojamību, arī ar to, ka mēs esam atšķirīgi viens no otra. Ka mēs esam nevis šādas nomācošas realitātes priekšā, bet ļoti atverošas. Ļoti ļaujošas realitātes priekšā. Mēs esam kā mazi bērni, uz kuriem skatoties, Dievam ir prieks. Pat ja mēs tur kādreiz rušinoties pa savu smilškasti, nokrītam vai tur kaut ko ne tā izdaram. Viņam ir prieks, ka mēs mācamies. Mīļie draugi, meditācija nepatīk tiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka Dievs ir šis verkturis, vai kuri grib citiem cilvēkiem būt verkturi. Bet pat cik viņi nevar to atļauties, tad viņi to dara caur Dievu. Ja? Nu jau es jau tev nesaku, ka tev tā jādara. Dievs tā saka, ka tā jādara. Nu tad, nu ko tad tur vai es varu darīt? Ja Dievs tā saka, nu tad jau tu saproti, vai ne? Un tad jau es jau vairs tikai Dieva intereses aizstāvu, ja? Es jau viņa vietā tad tur pieregulēju un to katlu jau iesildu un tā. Mēs mēdzam tātad sastapties ar vienu interesantu lietu, ka tie cilvēki, kuri gribēs Dievu pasniegt kā verkturi, kuru priekšstatos tas tā ir, kuriem ir tā vecā domāšana, un vecā šajā gadījumā nevis 21. Gadsimta vai 20. Gadsimta vai 18. Gadsimta, bet kristīgi vai pirmskristīgi, šī vecā domāšana ir tā, kas arī meditāciju necieš. Kāpēc? Tāpēc, ka kāds klusums. Vergam nevajag klusumu. Vergam vajag konkrētas instrukcijas. Vergam nevajag sēdēt un domāt, ko viņš jūt un kādas viņam tur ir pārdzīvojumi. Viņš vēl sadomāsies kaut ko un sāks vēl darīt ne to, ko vajag. Vergam vajag lasīt instrukciju, lai sēž un studē instrukciju. Instrukciju. Ko man darīt? Palasi instrukciju, lai tu labāk varētu pildīt savu uzdevumu. Ja? Tāda sajūta apmēram, ka Dievs gribēja radīt robotus, bet viņam nesanāca. Būtu ielicis nekār robotus, tur 10 baušļi, precīzi izpildi, viss kārtībā. Nē, mēs neizpildam, ja? Nu kļūda kaut kāda. Labi, pa daudz. Tātad, debesu tēvs, ar šo lietu mēs noskaņojamies uz šo realitāti. Un ko tad mēs viņam lūdzam? Mēs lūdzam atver mūsu sirdis, tava dēla, gara, klusējošajai klātbūtnē. Un jebkurš, protams,
teologs uzreiz redz, ka šeit ir pieminētas visas trīs vienības personas. Tēvs, dēls un gars, kas tiešām kristīgajā izpratnē no vienas puses ir tas pats Dievs, viena būtība, bet ir trīs personas, tā tad ir trīs izpausmes vai veidi, kā mēs arī citstarpā par viņu domājam. Un tas lūkšanas būtība, jūs redzat, šeit ir atvērt mūsu sirdis. Atvērt mūsu sirdis, nevis ir tak daudz prātu atkal, lai mēs intelektuāli kaut ko saprast, bet atvērt mūsu sirdis, kuras ir noslēgtas, nobijušās, kuras ir pilnas ar šiem uzkliedzieniem, ko mēs uzkliedzam sev un citi mums. Un mēs vēlamies, ļoti interesanti jūs ievērojat, atvērt šo sirdi tava dēla gara klusējošajai klātbūtnē. Un šeit ir vairākas interesantas lietas. Dēla gars. Te, protams, Džons Mens ir īsts rietumu kristietības pārstāvis, kurš tā tad uzskata, ka labākais veids, kā saprast trīsvienību, ir iedomāties, ka tas ir stāsts par to, kā mēs savienojamies ar Dievu vai kā mēs tuvojamies Dievam. Tātad Dievs, mēs varam pateikt šo vārdu, bet kā tad mēs zinām, kas viņš ir, kā mēs viņu Nevis par viņu runājam, bet kā mēs varam saprast viņu no iekšpuses, kas tad tur tajā viņā ir. Un rietumkristietība ļoti skaidri saprata, tātad tas veids, kā mēs izprotam to, kas Dievs ir, ir viņa dēls, ir Kristus. Skatoties uz šī cilvēka dzīvi, mēs faktiski redzam to, kāds ir tēvs, kā viņš šo pasauli veido, kā viņš šo pasauli saprot. Jo Jēzus no vienas puses ir paties cilvēks, bet no otras puses viņā šī Dieva līdzība, kas mūsos katrā ir kaut kādā pakāpē, tā viņa līdzība ir tāda, ka skatoties uz viņu, mēs redzam iemiesot Dieva paša būtību un attieksmi pret mums. Un tad kristieši jautāja, kā tad es varu tātad satvert šo Dieva garu? Kā es varu satvert to, kas Dievā ir, kas ir viņa domas, kas ir viņa, kas viņš ir? Un atbildi bija, ka es satveru tēva garu caur dēlu. Ja? Es tātad iepazīstu Dieva sirdi, ja gribat, caur to, ka es iepazīstu viņu konkrētā veidolā. Tāpēc Jēzus mums ir tik svarīgs. Lai mēs nevis vienkārši tur kaut kā fantazētu, bet lai mēs patiešām viņu pazītu. Tik labi, cik viņam tas ir iespējams. Ja? Mēs iepazīstam to. Un starp citu atkal, draugi, tas ir tāpat, es varētu jums jautāt, piemēram, kā es varu iepazīt vai saprast, kas ir mīlestība. Es esmu dzirdējis šo vārdu mīlestība. Bet kā es varu zināt, kas tas ir? Nu, es varu izlasīt par to traktātus. Bet tas būs mazliet nepietiekami. Ziniet, ko man vajadzēs? Man visticamāk vajadzēs dzīvu cilvēku, kurš iemiesos šo mīlestību. Vismaz pret mani. Vai vismaz kaut kādā tādā formātā, ka es varēšu sacīt, Tas ir. Lūk, ko nozīmē mīlestība. Un atkal, ja tātad es būšu satvēris mīlestības būtību, to, kas ir, to mīlestības garu, es būšu satvēris caur konkrētu cilvēku pieredzi. Un tas bija tas, īsumā sakot, kā pirmie kristieši traktēja arī trīsvienības, teiksim, tādu praktisko aspektu. Ja? Viņi traktēja to tā, ka tas noslēpumainais vārds, par ko mēs varam runāt, Dievs, kas visu radīs, Viņš kļūst mums pieejams caur dēlu, un runa nav par to, ka mums tagad ir, kā lai pasaka, jākļūst par otru Jēzu, bet mums ir jāsatver tas, kā Jēzus darīja, kā viņš domāja, kā viņš attiecās pret lietām, jo tas ir tas pats gars. Bet, kas ir tas interesantais? Džons Mēns saka, mums ir jāapzinās, ka Jēzus gars ir vārdos praktiski neizsakāma lieta. Tu nevari, un šo lūdzu, paņemiet no manis, tu nevari gara pieredzi aizstāt ar gara aprakstu, lai cik viņš labs būtu. Tu vienmēr ielādē savā galvā failu, un tu saki, es zinu, kas ir Dieva gars, jo es viņu varu aprakstīt veselos 18 teikumos. Dieva gars vai nu ir, vai nu nav.
Vai nu tu esi viņu pieredzējis, vai nu tu neesi viņu pieredzējis. Bet, protams, dēls ir absolūti instrumentāls lielums šajā. Proti, lai tu tiktu pie tā gara, tev viņš ir jāpiedzīvo ļoti konkrētos veidolos. Tātad, respektīvi, tām ideja apmēram tāda. Es satieku kādu cilvēku, es ar šo cilvēku iegūstu pilnīgi jaunu nebijušu pieredzi. Un tikai iespējams vēlāk es viņai varu atrast īsto vārdu. Kas tā bija pa pieredze? Lūk, tā bija mīlestības pieredze. Un, diemžēl, cilvēki bieži vien tā arī tikai vēlāk to saprot. Jo viņiem ir priekšstats par to, kas ir mīlestība. Un tad viņi visu satraida. Un beigās saprot, nē, tas viens cilvēks man tiešām laikam mīlē. Bet tas, diemžēl, bija pirms daudziem gadiem. Nu, labi. Bet tātad mēs iepazīstam kaut ko. Un šī mīlestība nav vārdi. Mīlestība ir attiecības. Mīlestība ir pieredze. Ja? Un tas ir, kas ir gars. Mēs negribam vienkārši zināt par Dievu. Mēs gribam dzīvot vienā garā ar viņu. Jo tas, ko vada Dieva gars, tas ir Dieva bērns, tas ir saistīts ar Dievu. Ja? Tā atkal šī trīsvienības ideja. Tēvs ir visa avots. Tas ir kaut kas viens. Viņš iemiesojas dēlā, tas ir kaut kas cits. Un tas gars, ko mēs satveram no dēla, ir vēl nosacīt kaut kas cits nekā pats Jēzus. Bet tai pašā laikā tas ir viens un tas pats gars, tas ir viens Dievs. Tad lūk, šis gars ir klusējot klātesošs. Jēzus ir vārds, kas runā, bet jēga ir caur šiem vārdiem nonākt līdz tai īstenībai, realitātei un pieredzei. Un par to Džons Meins kādā vietā ļoti skaisti saka, viņš tā arī saka, mums vienmēr jāatceras, ka vispār cilvēciskā valoda līdz galam neizsmeļ un nevar izsmelt to, kas Dievs ir, Dieva gara dziļums, bet šī cilvēciskā valoda ir vienmēr jālieto, lai tā mūs vestu pie šiem dziļumiem. Jo valodu var lietot tā, it kā viņa aizstātu šos dziļumus. Un tad tā ir nepareiza teoloģija. Bet ja tā valoda ir tāda, kas ved mūs pretī tiem dziļumiem, kas kā reiz tos elkus palīdz mums mazliet nobīdīt malā un saprast, ka tas, kas Dievs ir, tas ir kaut kas tiešām, viņa pus mūsu spējām to adekvāti izpaust, tad tā ir pareiza valoda. Un tas ir tas, ko Jēzus dara. Ja jūs lasat evaņģēlijas, jūs nemitīgi atradīsiet. Viņš nekad nesaka, nāciet, nē, nu. Vienreiz, viņš šur tad viņš saka, nāciet pie manis. Es gribēju teikt, ka viņš nekad nesaka, nāciet pie manis. Viņš saka, nāciet pie manis viss, kas ir bēdīgi un grūtsirdīgi un tā. Bet viņš nekad nevērš milzīgu uzmanību uz sevi. Viņš vienmēr rāda uz tēvu. Viņš vienmēr rāda uz tēvu. Viņš ir iemiesotais vārds, kurš runā par šo avotu. Un runā tā, ka mēs tā garu sākam satvert. Mēs sākam sastapties ar šo Dievu. Klātbūtni šeit un tagad. Un tāpēc šī klātbūtni klusējoša draugi. Nevis tāpēc, ka viņa nevarētu izpausties vārdos vai negribētu izpausties vārdos, vai tāpēc, ka viņa būtu anti vārdiem, bet viņa klusējoša tāpēc, ka tad, kad tu esi noskaitījis savu dzejoli par mīlestību, kas ir varbūt visspēcīgāk, viņa izteica šo pieredzi, kā tas vispār valodā ir iespējams, tu saproti, ka tagad jāpaklusē. Tagad ir vienkārši jāpabūt šajā pieredzē. Tagad ir tas mirklis, kad nevis vārds, bet pati esība ir šeit. Tēvs ir viss avots, dēls ir tas, kas šo avotu izpauž vārdos, runā, iemieso, un gars ir šī avota klātbūtne mūsos. Gars vienkārši ir. Un lūk, lūkšanas mērķis mēna izpratnē ir atvērt mūsu sirdis šai dēla gara klātbūtnei, kura ir klusējoša, vēlreiz atkārtoša, tāpēc, ka viņa vienkārši ir viņpus vārdiem. Ja mēs sākam to mīlestību pārāk preparēt, mēs bieži vien aizšaujam garā. Un tad ir otrs teikums. Vadi mūs noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. Nāc, kungs Jēzu. Noslēpumainais klusums, protams, ļoti mīļa frāze visiem kristīgiem mistiķiem.
Un atceraties, kāds no viņiem bija skaisti arī definējis, ka labākais veids, kā paskaidrot, kas ir Dievs, vai nu nevis paskaidrot, bet izteikt to, kas Dievs ir lietot šo vārdu noslēpums. Ja? Atkal, visas esības pamatā ir šis noslēpums, ko izsaka mīlestības pilnas attiecības cilvēku starpā, ko mēs piedzīvojam kā šo dzīvības garu un impulsu mūsos, bet kas ir šis noslēpums. Un tāpēc viņš saka, Dievs, vadi tu pats mūs šajā noslēpumainajā klusumā, jo redziet, tur, kur ir vārdi, tur noslēpums sāk pamazām pazdust. Un, diemžēl, kristieši ļoti bieži to tā dara, viņi paši nodara posti, es tai skaitā, piemēram. Es nodaru ļoti daudz posti ar to, ka man, piemēram, ļoti patīk mēģināt lietas izskaidrot un tā, un tad man tā liekas, ka tas tad ir tā baigi labi un tā. Un es saprotu, ka tas ir labi, tāpēc, ka tas mazliet mūs atbrīvo no muļķībām, kas bieži vien mūsu galvās ir. Bet pēdējā konsekvencē man ir arī jāmācās saprast, ka tie mani skaidrojumi, tas, protams, ir ļoti labi. Bet ir ļoti no svara ieraudzīt to esību, to realitāti, kura ir lielāka par mūsu vārdiem. Nemēģināt ar vārdiem to kaut kā aizstāt, jo vārdi to var aizdzīt. Un tāpēc vārdi, kas ved uz klusumu, kas ved uz pieredzi, ir labi vārdi, vārdi, kas ved pie tā, ka klusumu galīgi vairs nevajag, mums liekas, ka mēs visi jau zinām, tie nav tie īstie vārdi. Tāpēc vadi tu pats mūs šajā klusumā. Un tad, protams, pats, es domāju, atkal tāds skaidri kristīgais teikums, kurā tava mīlestība atklājas ik vienam. Un šeit ir ļoti svarīgs akcents, tas ik vienam. Ko es ar to gribu sacīt, mīļie draugi? Tad, kad mēs meditējam, mēs nemeditējam uz Dievu, kurš mīl mani. Jo, redz, es esmu luterāns, es esmu kristiets. Es esmu pret tiem tur. Un tad Dievs saka, nu tad jā. Un tad es meditēju par to, ka es Dievam esmu mīļš. Un tur apkārt ir elle kauts, bet es esmu mīļš. Nē. Vadi mūs tajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam. Nu jā, ikvienam, kas sauc Maranata, bet nu jūs jau saprotat, ka Džons Mens gluži tā nedomāja. Ka, ja tu nesauc Maranata, tad Dievs tev nemīl. Bet viņš domāja tieši šo lietu, ka mēs saprotam, ka ir kaut kāds līmenis, kurā Dievs mūs visus mīl. Tas nenozīmē, ka mēs esam saskaņā ar šo mīlestību. Tas nenozīmē, ka mēs nedaram muļķības, bet tas nozīmē to, ka tas pamats mūs nes. Un tas ir tas, ko mēs gribam šeit ieraudzīt. Tāpēc es sāku ar debesu tēvu, es sāku ar šo avotu, kas visu ir radījis. Un te atkal, vai ne, mēs viņam piekļūstam tieši šajā klusumā, kad mēs saprotam, mēs te esam, nu jūs jau zināt, kādi bērni ir, vai ne, nu tik mīļi, mans kolēģis, kurš ir izaudzinājis vairākus dēlus viņam, viņš kādreiz tā mēdz pateikt vārdu bērniņi, ka es saprotu, ka es tā slēpjas tādu, nu tādu lielu cilvēcīgu pieredzi par to, kādi ir bērniņi. Tad lūk, es sacītu, ka mēs Dievam esam, nu, dažādi. Un tai pašā laikā mēs esam viņa bērni. Tas, ka viņš tur ar mums dabū sirmus matus, vai kristieši sacīja, tas, ka viņš mūsu dēļ mirst un tiek atstumts, tas nenozīmē, ka mēs viņam neesam mīļi. Pat, ja mēs esam nepaklausīgi bērni, mēs esam mīļi. Un mēs esam mīļi. Tāpēc mūsu tēvs debesīs, nevis mans, mūsu tēvs. Tava mīlestība atklājas. Un šī pārliecība, šeit ir ticības jautājums, draugi. Šis ir ticības jautājums. Vai pamatā ir mīlestība? Ja pamatā ir, nezinu, naids, pamatā ir vilku likumi. Tas ir ticības jautājums. Kristieši tic, ka par spīti tam, ka pasaule ir vardarbīga, par spīti tam, ka pasaulē ir nemitīgas cīņas, par spīti tam visam, mēs esam pilnīgi traki cilvēki. Ja mēs sakam, ka beigās, tas viss ir tāpēc, ka ir kas mūs visus nes. Un mēs tajās milšu kastē tā plēšamies par savām mašīnītēm.
Un tā mākami noraut riteņus un lelītēm, tur es nezinu, ko metenas dara, viņas nav tik agresīvas. Labi. Bet nu puišiem gadās tur visādi. Un tad mēs saprotam bāc, un tur ir asaras, un tur ir patiesas emocijas, un tur ir patiesas naids, un tā. Bet tā smilšu kasta mūs nes. Un tie vecāki mūs pabaro. Un viņi gaida, ka mēs izaugsim. Un žēl, ka mums kādreiz 50 gadi, bet princips tas pats vēl palicis. Ja. Tā kā nu, mašīnītes citas mazliet ar citām uzlīmēm virsū. Bet sacensība tā pati. Ja. Tātad mēs tiekam aicināti augt. Un tā ir tā sajūta. Mēs redzam, ka pamatā ir šī mīlestība. Un ja vien mēs varētu atvērties tam, ja vien mēs varētu uzticēties tam, ja mēs varētu padzerties no šī avota, mums nevajadzētu šo mīlestību izņaukt un izsist vienam no otra. Ja. Mēs varētu drīzāk dalīt to, ko mēs esam piedzīvojuši. Lūk, un tad viņš noslēdz, tātad tava mīlestība atklājas. Nevis viņa ir tikai tiem, kas sauc Maranata, bet viņa atklājas tiem, kas lūdz, kas meditē. Un tad viņš lieto šo vādu Maranata, un šeit ir daži citāti jūs priekšā. Tātad interesanti, ka šis vārds tātad atrodams jaunajā derībā, 1. Korintiešu vēstulē 16. Nodaļā, Tas ir ļoti interesanti, tie noslēguma panti, tur ir 22. 24. Pants. Šis sveicinājums ir ar manu Pāvila roku. Nu, nav laika man galīgi iet tajā iekšā, bet jūs tad saprotat, ka pārējā vēstule kāds cits ir rakstījis. Bet tas ļoti interesanti, ka tātad apustulim Pāvilam bija savu sekretāru, nu tas tā. Šis nu beigās viņš ar savu roku pieraksta. Ja kāds nemīl kungu, tas lai ir anathēma, un, protams, mūsu jaunās bībeles tulkotāji sastapušies vārdu anathēma, izlas, ka 4. Gadsimtā tas nozīmē lāsts, un tagad viņi saka, aha, Pāvils visus nolāda, lai tas ir nolādēts, bet anathēma nozīmē tas, lai tiek atdots Dievam, tas, lai tiek atdots Dievam. Un tikai vēlāk tam pienāk klāt tādu ļoti negatīvu noskainu, atdot Dievam, tas nozīmē kaut ko sliktu. Kā nu vārds sakot, ar to tad ir pavisam cauri. Ja. Proti, interesanti šis vārds ir lietots arī Lūkas evaņģēlija 21. Nodaļā, kur tātad daži mācekļi runā par templi, kas izrotāts ar dārgakmiņiem un bagātām dāvanām, un tur lietots ir švārds anathēma. Tātad šis ziedojums, šis atdotais kaut kādas dāvinātās lietas. Tātad, ja kāds nemīl kungu, tas, lai ir ziedots Dievam, tas, lai tiek atdots Dievam, Un tad ir šis vārds Maranata, nāc kungs. Aramiešu vārds, kas vienkārši pārnests burtiskā veidā, transkribēts, kā mēs tecīt, grieķu valodā, bet ir tātad netulkots vārds. Un tulkojumā viņam ir divi varianti. Viņi var iztulkot kā nāc kungs, respektīvi lūgumu, aicinājumu, vai sadalot šo vārdu, viņi sastāv no diviem vārdiem, sadalot viņu citā vietā, iznāk, ka kungs ir atnācis vai kungs nāk. Nu, tātad atkal tās semītiskās valodas ziņām, tas ir ļoti raksturīgi tā interesantā spēle ar laikiem, ka tā kā mēs lūdzam kaut ko, bet no otras puses mēs apliecinam, ka tas ir noticis. Un ir daži vārdi Bībelē, kas netiek tulkoti, Tāpēc, ka viņi tika lietot lūkšanās ļoti intensīvi. Viens vārds ir āmen, visi esam dzirdējuši. Jā, tulkojumā no ebreju valodas nozīmē tā tas tiešām ir, vai lai tas tā ir. Un āmen tik bieži lietots. Aleluja, arī halēl jahvē, tātad slavējiet jahvi, slavējiet to kungu. Ozianna, tātad šis te izsauciens slavēts, lai ir. Daži vēl citi vārdi. Bet šeit ir viens no šiem netulkotiem vārdiem. Un tātad pētnieki uzskata, ka šis vārds tika lietots pirmajos kristiešu dievkalpojumos, lai piesauktu Dieva klātbūtni. Ritmiski atkārtojot šo vārdu. Jau toreiz. Un interesanti, ka arī vienā citā tekstā, ko mūsdien pētnieki attiecina uz 1. Gadsimtu, tā saucamajā Didahē, kas ir 12 apustuļu mācība, tā varētu tulkot šo nosaukumu. 10. Nodaļa 16. Pants, 10. Sadaļa 16. Pants ir arī teksts ļoti interesants, lai nāk tavu žēlstību, lai
aiziet vai paiet šī pasaule, tātad šīs pasaules kārtība. Slavēts Dāvida Ozianna vai slava, lai ir Dāvida dēlam. Kas svēts, tas nāk, kas nav tāds, tas mainās. Tā varētu tulkot, šeit ir viens interesants tulkojums. Un Maranata. Āmen. Nāc, kungs, Jēzu. Un es gribētu, lai jūs saprotat šai brīdī tikai vienu lietu. Tātad, Džons Meins izvēlējos šo vārdu Maranata, tāpēc, ka viņš teica, šādai lūkšanas formai, kura centrā liek sirds atvēršanos tam, kas ir iepretī egoistiskai vēlmei uzlabot un mainīt kaut kādas lietas šai pasaulē. Jūs padomājat, lielākoties cilvēki lūdz Dievu tāpēc, lai kaut ko mainītu. Vai ne? Tas tik dabiski. Mēs palūdzam kaut ko, mēs gribam izmainīt kaut ko. Ok, pasaulē ir jāmainās, tur daudzas lietas varētu būt savādāk. Bet šī lūkšanas forma ir nevis, lai mainītu pasauli, bet lai mainītos es pats caur šo atvēršanos. Un tāpēc viņš teica, ir labi lietot lūkšanas vārdu, kā to rāda šī iepriekšējā kristīgā pieredze ar āmeni, aleluja, ozianna, ko mēs katrā divkalpojumā dziedam. Ir labi, ka mēs lietojam šos vārdus netulkotā veidā, lai viņi neapgrūtinātu mūsu prātu ar to, ka mēs tagad viņos ieliekam tekstu. Jo, iedomājieties, nāc kungs Jēzu vai kungs nāk, arī to var sākt, nu, šūpot to laivu. Nu tā, ka tagad, nu, nav viņa, vai ne? Un tad mēs, nu, tad nāc. Nu tā, kaut kā tur vai dienīgi, ko tur viss nevar sadomāties. Maranata, četras vienādas zilbītes, mēs vienkārši atkārtojam. Bet cik eleganti šī lūkšana ir veidota, es nezinu, vai jūs to pazīstat, tā doma ir tāda. Debes Tēvs, atver mūsu sirdis, tavu dēlu garu klusējušai klātbūtnei, vadi mūsu noslēpumainā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. Tā ideja ir tāda, ka nu, tas tulkojums tur tiek ielikts, ja, nu, lai mēs vienmēr atceramies, ko nozīmē šis Maranata. Bet faktiski mēs vienkārši sākam atkārtot šo vārdu. Un mēs tad pie viņa paliekam, tās atlikušās 15-20 minūtes, kuras mēs meditējam. Un tad mēs noslēdzam ar Tēvreiz slūkšanu, iznākot atkal atpakaļ ar debesu Tēvs. Tikai jau tie ir Kristus vārdi, kas mums uzskan. Nu, tāds interesanti šī te lūkšana pirms meditācijas, un es gribu tiešām ieteikt, ka to var noteikti pamainīt, un ja jūs esat ļoti pieraduši pie klausa lūkšanas, brāļa klausa lūkšanas, tad var kādā brīdī šo pamainīt, jo pati kristīgās meditācijas kopienas, tad citu uzskata, ka tieši šī lūkšana būtu vēlams viņu lietot, ja, lai nu, mēs tiešām vienmēr atcerētos, uz kādiem pamatiem mēs stāv. Labi, mīļie draugi, kādi jautājumi? Ierosināju. Trīsvienības mācību īsumā paņēmām. Ja? Lūdzu. Jā. Okay. Divas lietas. Pirmkārt, jūs runājat par to, ka tās bailes no Dieva, un jūs teicāt, ka Verkturs jums ir pārāk liels salīdzinājums, bet es jums atgādināšu, ka verdzība tika atcelta samērā nesen. Un tā laika pasaulē, tad, kad tiek lietots šis vārds dulos, tas nenozīmē nolīgts strādnieks. Bija retos gadījumos arī tāda lieta, ka tu maksāji vienkārši cilvēkam par darbu. Tie nav algotņi. Tas ir cits vārds algotnis un ir cits vārds, kas ir kalps, kas visticamāk nozīmē tiešām šo verga status. Un... Jūs sakat, ka bailes no Dieva, ja mēs tās pazaudēsim, mēs pazaudēsim arī biļību no viņa. Es tikai varu vērst jūs uzmanību uz vēlreiz to, ko es teicu, uz šo salīdzinājumu ar cilvēku attiecībām, ar to, kā bērns aug. Un tas ir tas jautājums. Kas veido mūsu autoritāti bērna acīs? Un es esmu tam liecinieks bijis un redzu daudz cilvēku dzīvē, ka mums liekas, ka autoritātes avots ir šī bardzība. Ka autoritātes avots ir tas, ka vienkārši tiešām no manis baidās. Un tad tas bērns izaug un tad viņš baidās. Bet bailēm, šāda veida bailēm, ir viena
ļoti raksturīga lieta. Tu negribi būt kopā ar to, no kā tu baidies. Ja vien tev ir iespēja, nu kurš grib atrasties čūskas tūlumā, tu vienkārši mēģini bēgt. Un es domāju, pa daļai tā krīze, kas kristietībā iesākās savā laikā, bija saistīta tieši ar to, ka kaut kā tā pedagoģija, kā kristieši to mēģināja skaidrot, netika līdzi tam, kas varbūt cilvēku prātos īstenībā notiek. Jo tā otra alternatīva ir atcerēties, kā Augustīns sacīja, man ir baili pazaudēt kaut ko ļoti vērtīgu. Un tas nav tā, ka es justos nedroši aktuāli, bet tas nozīmē, ka tiešām es esmu kaut ko piedzīvojis, kaut kas ir tik svarīgs man, ka tādēļ es esmu gatavs kaut ko darīt savādāk. Un man patiešām tādā labā nozīmē ir bijība, man ir sava veida bailes, bet tās vairs nav bailes no tā cilvēka vai no tā, kas man ir svarīgs, bet tās ir bailes lūk pazaudēt, tās bailes ir no sevis, no grēka, no velna. Ir jābaidās tādā ziņā, ka nu, arī nav jābaidās no velniem, bet tā doma ir tāda, ka tev ir jābaidās no tā, ka tu varētu izdarīt muļķības un rezultātā nepiedzīvot to, kas Dievs ir. Un tas otrs jūsu jautājums, tātad par to, ka klusumā esot, ka cilvēks esot, kā jūs to skaisti teicāt, ka cilvēks ir tāds vājš un... Jā, un ka tad, kad tu apsēdīsies klusumā un mierā, tad ir ļoti iespējams, ka radīsies visādi elku tēli. Jā, bet ņemiet vērā divas lietas. Pirmkārt, meditācija saka, nekādus tēlus un nekādus priekšstatus mēs neveidojam. Tad, kad mēs pasakam šo lūkšanu, mēs neuzstādam priekšā sev, to, ka es jau zinu, kas man ir jāsasniedz. Un es tagad vienkārši tur tagad mēģinu sasniegt noteiktu apziņas stāvokli. Atceraties, ko meditācijas praksis saka. Tu saki šo lūkšanas vārdu. Ja tev parādās tēli, ja tev parādās domas, ja tev parādās idejas, tu to piefiksē, tu to atlaid, tu ļauj tam iet. Un es vēršu jūs uzmanību. Kā jums liekas? Ja man ir bauslis, kas saka, ka tev nebūs taisīt svešus dievus, nu, elku tēls, kā jums liekas? Kā ir labāk šo bausli izpildīt? Vai mēģināt uztaisīt tādu tēlu, kas nav elks? Ja varbūt netaisīt vispār nevienu tēlu. Ar to es jums gribu sacīt, ka... Elki grāmatās mājo ļoti bieži. Es jūs pabiedēšu. Elki mājo visur, kur? It īpaši tur, kur cilvēki saka, es zinu, kāds Dievs ir. Un mans priekšstats par Dievu gan ir īstais. Visiem ir elki, bet es zinu, kā ir. Ja? Lūk, tāpēc es jums gribētu sacīt, ka tad, kad cilvēki sāk pilnām mutēm runāt, mēs zinām, man ir daudz nedrošāks, jo viņi ir uztaisījuši tēlu un viņi saka, ot šis tēls nav elks. Šis ir pilnīgi precīzi tāds, kā Dievs ir. Bet ja te ir liekums, tad tas tāpēc, ka Dievam ir liekums. Bet meditācija saka, klau, vārds ir, vienīgais vārds, īstais vārds ir Kristus. Bet mēs jau saprotam, ka arī viņš ir dzīva realitāte. Un tāpēc mēs viņu nevaram aizvietot ar kaut ko citu. Un tāpēc varbūt ik pa brīdim vismaz apstāsimies un pamēģināsim, nu kā tas ir, kāda tā izjūta rodās mūsos, kad mēs tos elkus mēģinam tiešām vispār uz brīdi netaisīt. Jo redziet, kas ir problēma. Mums liekas, ka ja mums nav pareizs priekšstats par Dievu, tad kaut kāda iemesla dēļ Dievs mūsu dzīvē nav klātsošs. Tā nav. Cita lieta ir, ka tad, ja mums ir nepareizs priekšstats par Dievu, tad mēs daram visādas muļķības. Mūsu galva ir pilna visādām jocīgām lietām, mēs daram muļķības. Bet viņš ir klātsošs. Un tas, ko meditācija saka, ir, ka varbūt nobīdam uz mīklu, noliekam nost, ieturam sabatu. Mēs caurām dienām taisam elku tēlus. Caurām dienām mēs viņus producējam. Mēs viņus saucam par vērtībām. Vienam viņa Dievs ir
nauda, vienam Dievs ir vēl kaut kas. Jā, Luters ļoti skaisti sacīja, mans Dievs ir tas, uz ko es ceru, ko es mīlu, uz ko es paļaujos, tas ir mans Dievs. Es pietīju, tas ir tas, par ko es domāju, kas man liekas pats svarīgākais. Caurām dienām to taisam. Uztaisam sabatu, noliekam to malā un pamēģinam, kā tas ir, ka mēs vienkārši esam. Un tāpēc es vēlreiz jums atkārtošu, ka man liekas, ka netaisīt vispār dievekļus un tēlus ir prātīgāk, nekā sacīt, nu vispār jau nedrīkstam taisīt, bet es tomēr uztaisīšu tādu perfektu tēlu. Un ja mums vajadzīgs kāds dieva tēls, tad tas ir Kristus. Un jūs teicāt, cik tas ir traki, ka mēs lasam to fragmentu no Kalnas prediķa, ka ne katrs, kas saka kungs, kungs vai ne, tiks debesu valstībā, un tad tur nāks un teiks, un mēs taču tavā vārdā brīnums darījām, tad tālāk. Un te, es gribu jūs mierināt, ka te iet runa tieši par to, ka ir cilvēki, kuri ir nenormāli pašpārliecināti. Un viņu drošība nav bijusi Kristu, Dievā šajā klusējošajā, noslēpumainajā Dieva klātbūtnē, bet viņa drošība ir bijusi tajā, ko viņa dara. Un ja es paskatos uz dažiem piemēriem, tad es varu ļoti to spilgti redzēt. Kā tas ir, ka cilvēki domā, ka viņi ir kristieši, ka viņi dara kaut ko ļoti labu, un jā, bet tai pašā laikā viņi tik ļoti tic tai savai koncepcijai par lietām, ka beigu beigās tas kļūst par lamatām, kurās tas cilvēks to Dievu klātbūtni pazaudē. Tāpēc atceraties, ka vienīgā zāles ir pazemība. Vienīgā zāles ir pazemība. Kur tu Dievam saki, es esmu. Dari ar mani tā, kā tu to gribi, vai ne? Un tanī brīdī mēs esam nosacīti vislielākajā drošībā. Labi, meditēsim.